floorbola līgas spēles, starp kurši Ekovalis un Lielvārde Fatpipe. Pirmās minūtes izskaņas izgājiem, pagaidām Liepājnieki tā vairāk kontrolē Bumbiņu, pretinieku vārtu tūmā un gūst arī pirmos vārts. Nu, vārti brieda, tie arī nobrieda, izdevās Jansonam raidīt. Jā, tā arī ir. Tajā vietā turpat blaks arī atrodas Liepājnieku. Un šeit glābja jau Rimarenko. Redzēsim, kā šodien iepriekšējā mača spēlētājiem Akmeņlaukam un Popovam sekmēsies ar rezultativitāti. Nu, šeit rezultāts kļūst 1-1. 11. Minūtē. Būtu, protams, spriest. Jā, nu. Vēl 10 sekundes vairs tikai. Jāpaspēj vismaz viens raidījums mainiekiem izpildīt. Bloķēts metiens. Veiksmīgi būšanu šajā skaistajā Eiropas valstī Francijā un turpināt līdz. Bet 2-1 paspēja labo malu, kur Edgars Freimans, 91. Panāk 2-1. Nedaudz nomānīja Freimanis. Un vairākums turpinās tikai jau formātā 5-4 un vēl vienu vārtu. Un šoreiz jau pats Gints Siliņš. Iepriekšējā epizodē Gints Siliņš atdeva rezultatīvu piespēli. Šoreiz jau Siliņš pats gūst vārtus. Piespēle neizdevās, pretuzbrukums 2-2. Var teikt pat 3-2. Šeit veiksmīgi nospēlē Liepājnieku vārtsargs Edgars Rimarenko. Tāda grūta situācija, ar kuru netik galā. Pretuzbrukums kuršiem. Nu šeit bija Klameram jāgūst 4. Vārti. Gādīn tas 1. 5. Minūtēs. Un vārti! Neticamā veidā Bumbiņi nonāk vārtos. Nu, tiešām jāskatās, ir atkārtojums. Nekas īpaši bīstams arī neveidojās šī uzbrukumā. Edgars Freimans, redzam, ievad Bumbiņu spēlē. No Ričarda Dēvita? Nē! Liepājā sports aug un attīstās. Līdz ar to arī aug arī sporta būvis. Bet tikmēr, kamēr es jums to stāstu, Lielvārde samazina rezultātu starpību 2-4. Nu, praktiski vienatnē nokārt sodīt pretinieks par paviršībām. Un šeit, lūk, varētu teikt, ka gandrīz iekrita. Un būs bullīts. Mainieki nonāk darīt. Interesanti, ka Liepājnieku treneris neskatās šo sodu metienu. Un nē! Šoreiz. Līdz, kā jau teica, informācijai. Toms Akmeņlauks. Un būs noraidījums. Un vēl viens bullīts. Lielvārdes floorbolists, 16-10 piespēles. Varbūt viņam sekmēsies labāk. Nu, vajag gūt Lielvārtei vārds noteikti, lai, tā teikt, samazinātu rezultātu starpību. Un tā arī notiek. Devītniekā precīzi Grimsts gūst 17. Vārtus. Ričards Dēvits, nu vārti! Ričards Dēvits un Mihails Kostusevs šķiet, ka... Nu jā, tā arī ir. Ričards Dēvits piespēle to raidījumu, to bīstamo raidījumu. Labi Freimans nospēlē.
pēdējās sekundes. Un Liepājnieki ir izcīnījuši uzvaru. Atskan tiesneša svilpe. Rezultāts 5-3. Liepāji turpina spēlē sekmīgi šajā sezonā.